manas stiprās puses kā mūzikas virtuozam varētu būt tas, ka es esmu spēlējis ļoti dažādu veidu programmu, pieskārsies daudziem ļoti arī tehniski sarežģītiem skaņdarbiem. Es domāju, ka skatītājiem varētu patikt sirsnība vai, un sirds siltums, ko es arī cenšos atklāt caur savu instrumentu mūzikā. Manas vājās puses varētu būt improvizācija, jo ar to ikdienā es nenodarbojos, taču raidījuma laikā esmu attīstījis arī sevi improvizācijas spējas. Visvairāk es biju apmierināta ar zelta klasikas priekšsumu, kurā es izvēlējos spēlēt brīnišķīgu instrumentu panfloti. Tas bija mans sapnis šo instrumentu apgūt jau ļoti sen, un tad beidzot bija tā izdevība un iemesls, kādēļ viņu apgūt. Egijas stiprās puses, manuprāt, viņa mācās mūzikas akadēmijā. Jā, viņa ļoti labi spēlē flautu, manuprāt, nu, varētu teikt, pat izcili. Man ļoti patīk Egija māka ļoti daudz cilvēkus pārsteigt, vai viņi nomaina kādu instrumentu, vai viņi izpilda savādāku veidu mūziku. No Egijas es visvairāk izjūtu to cīņas sparu. Ļoti jauks cilvēks.